Krievijas lielākie hiti. Brīdī, kad top šis atklāt valsts rādījums, joprojām atrodamies pasaulē, kur vienas valsts, Krievijas, izraisītais karš un agresija posta citu, demokrātisku un neatkarīgu valsti – Ukrainu. Tā nebūtu nav pirmā reize, vai tā būs pēdējā, laiks rādīs. Piedāvājam ieskatu Krievijas lielākajos hitos jeb dažās no valstīm, kurās Krievija ir iejaukusies ar savu klātbūtni, savu vēlmi uzturēt mieru, kontrolēt notiekošo vai aiz vārdiem palīdzību, slēpusi vardarbību pret iedzīvotājiem un vēlmi graut esošo valsts iekārtu. Lai gan par Krievijas prezidentu Vladimirs Putins pirmoreiz kļuva 2000. Gada 7. Maijā un atkārtoti 2008. Gada 7. Maijā, wow! Krievijas rīcības un uzvedības bijušas diezgan valstī raksturīgas vēl pirms tam. Līdz pat pagājušā gadsimta 90. Gadu sākumam teritorijas, ko bija okupējusi Padomju Savienība, bija neskaitāmi daudzas. Arī Baltijas valstis to vidū. Tomēr pēc Savienības sabrukuma lielākā daļa no tām atguva savu neatkarību un reizē tika pie viena fantastiska kaimiņa, par kuru īpatnībām centās brīdināt arī tās pasaules valstis, kas PSRS okupāciju nebija pieredzējušas. Sāksim ar Piedņestru. Pēc 1992. Gada kara tās teritorijā uzvarguva separatisti. Laikā, kad Krievija bija palīdzējusi ar militāro iejaukšanos, kas nav nekas jauns, separātisti pasludinājuši apgabalu neatkarību no Moldovas un to nodēvēja par Piedņestras Moldāvu republiku. Pašpasludinātajai republikai ir sava valdība, himna, valūta un robežkontrole, kā arī drošības dienesti. Mūsdienās Ukrainas un Krievijas kara laikā Moldova uzskata, ka varētu būt nākamais Krievijas mērķis. Precīzāk Putina mērķis. Krievija un Čečenija – interesantas attiecības, vai ne? Vēl interesantāki notikumi risinājās 1994. Gadā, kad decembrī Krievijas armija sāka uzbrukumu Čečenijā, Kaukāza republikā. Tomēr diezgan smagi cieta cīņā pret tiem, kas pilsētu aizstāvēja. Mēdz teikt, ka tā bija izgāšanās. Nedaudz vēlāk, 1999. Gadā sākās ne speciālā, bet gan pretterorisma operācija, zinām arī kā otrais Čečenijas karš. Atkal valsts teritorijā iebruka Krievijas karaspēks, kam bija ļauts aizturēt Čečenus, ierobežot žurnālistus un bez vēsts pazudināt vairākus tūkstošus cilvēku. Vēl vēlāk, 2009. Gadā valsts prezidenta amatā tika iecelts bijušā nemiernieku klāna vadoņa Ahmada Kadīrova dēls Ramzans Kadīrovs, un Krievija paziņo, vai ka terorisma apkarošana ir galā. Šobrīd Čečenija uzskata par Krievijas federācijas republiku, un nenoliedzams ir valsts kaujinieku atbalsts Krievijas uzsāktajam karam Ukrainā. Pēc Gruzijas neatkarības pasludināšanas vēlmi no valsts sadalīties pauda Abhāzija un Dienvidosetija. Sākotnēji par etnisko konfliktu dēvētājs drīz vien pārvērtās par atklātu kara darbību, ko izdevās pārtraukt vien pēc starptautisko miera sarunu vedēju iejaukšanās. Tomēr Gruzijas neatkarība arī pēcāk nav bijis šķērslis Krievijai izjust vajadzību ar militāro spēku iejaukties Gruzijas iekšpolitikas jautājumu risināšanā. 2008. Gada augustā Gruzijas teritorijā norisinājās 5 dienu karš. Valsti iebruka jau iepriekš pie robežām pulcētais Krievijas karaspēks. Kāda bija viņa iemesli? Arī nekas jauns. Vadošā režīma īstenotais genocīds un iedzīvotāja iznīcināšana. Jā, arī viņi, ko bombardēja vai ieņēma, atbildēja, ka nav to darījuši. Un pašsaprotami, līdz ar kara darbību organizēta tika arī plaša dezinformācijas kampaņa. 2014. Gadā Krievijas iebrukuma rezultātā Ukraina zaudēja Krīmas pussalu, kā arī daļu no Doņeckas un Luhanskas apgabalu. Kāda bija notikuma attīstība pēc šīs Krievijas rīcības un Krīmas okupācijas, mēs jau zinām. Un nobeigumā atgādināšu arī to, ka šeit uzskaitītie nav vienīgie Krievijas lielākie hiti. Paldies, ka skatījies, un turpinām atkost valsti!